Ķirurga kļūdas nav, taču nav rūpīgi izvērtēts aknu transplantācijas saņēmēja veselības stāvoklis un sadarība ar pārstādāmo orgānu. Tāds ir galvenais veselības inspekcijas secinājums, izvērtējot 8 nāves gadījumus Stradiņas slimnīcā. Tur operācijas laikā vai īsi pēc tās miruši cilvēki, kuri aknu transplantācijai izraudzīti. Šim tematam seko līdz Aika Ince. Divi pacienti mira operācijas laikā. 6 drīz pēc transplantācijas. Tuvinieki smagi pārdzīvoja gan zaudējumu, gan to, ka operācija nevis glāba, bet tuvināja nāvi. Tagad secinājumi par notikušo ir veselības inspekcijai. Pirmais secinājums – ārstu kļūdas nav. Vairākas operācijas veica ārvalstu ķirurgi ar daudz lielāku pieredzi nekā mūsējiem, bet iznākums vienalga ir letāls. Mēs nevaram teikt un apgalvot, kad ir bijusi cilvēciskā medicīniskā kļūda. Līdz ar to tas ir apstākļu kopums. Ir piedalījušies ķirurgi no tām klīnikām, kur ir praktizējuši šo, tātad viņi ir speciālisti savā jomā, un arī šie rezultāti ir bijuši neveiksmīgi. Otrs secinājums – izvēloties pacientus transplantācijai, nav ievērotas indikācijas jeb pazīmes, pie kurām operēt aizliegts. Absolūtās, pie kurām galīgi nedrīkst transplantēt tak, un tās ir smagas sirds asinsvadu patoloģijas, plaušu patoloģija, tās ir pastiprināta alkohola lietošana, narkotisko vielu lietošana. Tās ir tāds no tiem astoņiem? Par to es pat labi nedrīkst. Es nevaru runāt par to. Tātad jā. Trešais un iespējams galvenais secinājums – orgāna sadarība ar saņēmēju ir jāvērtē daudz plašāk. Jāstrādā strikti pie laboratoriskās diagnostikas. Ja? Tas ir specifisko šo rādītāju sadarības precizitāte, ja? Lai nebūtu šīs transplantētās aknas atgrūšana. Stradiņas slimnīcā jau sākuši darbu, lai operācijas atsāktu. Šogad līgumā ar Nacionālo veselības dienestu mums ir plānota viena operācija, un to mēs veiksim tikai tad, ja visi iekšējos un ārējos auditos būtiskie apstākļi, kas mums līdz šim traucē, būs novērsti. Tikai tad mēs veiksim šo operāciju. Taču līdzekļi trūks gan plašai diennakts ārstu komandai, gan lai paplašinātu laboratorijas izmeklējumu klāstu. 30 mediķi ir apmācīti Barcelonā, tagad te gaida līguma ar NVD, lai mediķi sāktu praktizēt arī operāciju zālē. Kur jau kolēģi piedalīsies operācijas laikā, to mēs plānojam Karolinskas Stokholmas slimnīcā veikt, un tie ir viena no soļiem, lai nostiprinātu komandu. Taču slimnīcā vēlreiz uzsver, lai gan rindā gaida vairāki transplantācijas pacienti, pagaidām nav izpildīti priekšnosacījumi drošai transplantācijas atsākšanai. Aika Ince, Ainis Kupčs, Latvijas Televīzija. Un sākoties izmeklēšanai par šiem 8 nāves gadījumiem aknu transplantācijas laikā vai īsi pēc tās, veselības inspekcijā pieļauj, ka mirušo tuvinieki varēs vērsties arī ārstniecības riska fondā un saņemt kompensāciju. Tagad veselības inspekcija šādiem iesniegumiem pamatu neredz.